jūs redzēt kanāla RTV skatītāji. Šoreiz redzījumā es vesels dosimies uz Cēsu klīnikas un līgatnes rehabilitācijas centru, lai uzzinātu, kā izvarīties no muguras problēmām. Un ja tomēr tās ir skārušas, ko darīt? Bet redzījumā noslēgumā runāsim par vīriešu pārbaudēm. Redzījumā pirmajā stāstā dosimies rehabilitācijas centru līgatne, kur rekordori pēc pastāstīs, kas ir ergonomika un kāpēc to ir tik svarīgi ievērot. Ergoterapijas pamatā ir ikdienas aktivitātes un personas spēja tajās iesaistīties. Ergoterapeits novērtē pacienta funkcionālo stāvokli un ikdienas aktivitāšu veikšanas līmeni, kopīgi ar pacientu izvirzot mērķus neatkarības līmeņa paaugstināšanai pacientam nozīmīgās aktivitātēs. Un aktivitātes mēdz būt pavisam dažādas, un arī terapijas procesā pielietotās metodes atšķiras atkarībā no mērķa. Citam mērķis var būt atjaunot rakstīšanas prasmes pēc rokas traumas, citam atsākt pastāvīgu ģerbšanos pēc insulta. Rehabilitācijas centrs līgatnē ir tā kā medicīniskās rehabilitācijas iestāde, un līdz ar to mēs visvairāk saskaramies ar somatiskajām saslimšanām. Un tie ir cilvēki pēc insulta, pēc dažādām muguras problēmām, tur disku trūcēm, protrūzijām, dažādām roku traumām, lūzumiem. Tāda veida pacienti pārsvarā tie ir pieaugušie, gados veci cilvēki, gūža endoprotēzes. Bet ko tad darīt mums pašiem, lai neiedzīvotos kādās muguras kaitēs? Ergoterapeita Linda atklāja, ka pats svarīgākais ir ievērot ergonomiku. Ir vienkārši ir jādomā ar galvu, nedrīkst ieiet tajā ikdienas rutīnā un paļauties uz ieradumiem, jo ja jūs visas visbiežākās traumas notiek netīšām, nepiedomājot, automātiski kaut ko darot. Un līdz ar to ir ļoti būtiski pareizi celt smagumus, ir ļoti būtiski pareizi sēdēt, ievērot atpūtas pauzes, nestiepties, nepārstiepties. Tā pareizā sēdēšanas poza ir apmēram tā, ka ceļgalos ir 90 grādi un gūžās arī 90 grādi ir muguras balsts. Viņam tavā gadījumā būtu jābūt nedaudz augstāk uz aplāpstiņam, ja? Lai viņš atbalstītos. Un tad ir ļoti būtiski, tad, kad tu piebrauc pie galda, tad, ja tu strādā pie datora un pareizā klasiskā veidā tas būtu stacionārais dators vai portatīvais dators, kurš ir padarīts stacionārs. Jo portatīvajam datoram, tu gribi, negribi, bez palikņiem tev būs kūkums un sāpēs sprandē. Tad ir jāievēro tā, lai ir elkonītī 90 grādi vai bišķiņi vairāk. Ja? Mm-hmm. Tā kā šitien tā ir diezgan laba poza, standarta poza, lai tu varētu strādāt pie galda. Ja mēs pretī tev noliktu datoru, tad ekrānam ir jābūt acīm apmēram pa vidu. Tā. Un tas galvenais noslēpums ir tajā, kad ir nepieciešams atpūtas pauzes. Darba likumā rakstīts ik pa 2 stundām 15 minūtes tavējās. Ja? Tad ir jāceļās kājās, jāiet izstaigāties. Un tādam ilgstošam sēdētājam principā vajadzētu kādas 3 opcijas priekš krēsliem dienā. Un tad viena opcija ir standarta birojnieks. Otrā opcija būtu līdzsvaras pilvens. Var arī uzsēsties virsū. Nebaidies. Nu, tu jūti, ja? Tādas mikro kustības, bet gribās dīdīties, gribās šūpoties, gribās dīdīties, vai ne? Ļaujies droši, jo noteikti ir dzirdēts par to, ka birojos patīk cilvēkiem sēdēt uz bumbām. Bumba īsti nav labs variants, jo viņa standarta cilvēkam ir pa zemu. Tev vienkārši nāk, tu esi ļoti zempats un rokas ir gaisā, ja? Un tad ir atkal sasniedzināta plecu josla un liela slodze uz rokām. Bet ar līdzsvaru pilvenu tu imitē bumbu, tu dīdies, ir mikro kustības, nodarbinās dažādas muskuļu grupas, un līdz ar to tava sēdēšana, lai arī statiski, ir nedaudz dinamiskāka. Un tad trešā opcija ir ergonomiskie krēsli. Ergonomiskie krēsli ir daudz un dažādi. Šis ir tas, ko esam atzinuši mēs. Tā poza viņam ir pilnīgi savādāka. Dibens augšā, teigala apakšā. Tā slodze nav tik daudz uz sēžuma vietu, bet viņa vairāk ir uz ieguni. Līdz ar to kaut kā negribās mest to kūkumu, ir ērti. Mazāk tiek noslogoti gan spranda, gan mugurkaula lejas daļa. Un cilvēkiem patīk sēdēt. Bet atkal tas nemaina to, kad ir jāņem pauzītes pa 15 minūtēm. Ja? Vienkārši lai tā diena tev pēc iespējas vairāk
būtu dinamiskāka, tad mainam krēslus. Un tad vēl viena opcija ir stāvgalds. Tu vari arī savu darbiņu darīt stāvus. Un nu, tas atkal nodrošina to pozu maiņu, tava ikdiena ir dinamiskāka, bet tajā pašā laikā, nu, tad tās, ja ļoti vajag tās 15 minūtītes, tu vari neveltīt sev, bet pavadīt, piemēram, stāvus strādājot pie stāvgaldiem. Bet jebkurā gadījumā rehabilitācijas centra līgatne speciālisti palīdzēs, konsultēs un darīs visu, lai jūsu pašajūta tikai uzlabotos. Ja jau par rehabilitāciju esam iesākuši, tad arī turpināsim. Tālāk dosimies uz Cēsu klīniku, kur paveras ļoti plašs rehabilitācijas piedāvājums. Ir aizvedīta darbīga vasara. Skriešana, riteņbraukšana, dārza darbi, kas nu kuram. Bet rudens ir ļoti labs laiks, lai palīdzētu savam ķermenim atjaunoties, piemēram, izmantojot rehabilitācijas sniegtās iespējas. Cēs klinika piedāvā gan ambulatoro rehabilitāciju, gan arī rehabilitāciju pacientiem, kas guļ stacionārā slimnīcas nodaļās, klinikas nodaļās. Visbiežākās problēmas, protams, ir muguras problēmas, bet tas nenozīmē, ka visas pārējās problēmas mēs sliktāk, ja vājāk spējam risināt. Es domāju, ka tādā komplektācijā, kā ir rehabilitologi šeit klinikā patreiz, tās ir visplašākā spektra problēmas. Cilvēkiem pēc dažādām saslimšanām, traumām. Rehabilitācijas process ietver daudz disciplīnas, tāpēc tiek veidots komandas darbs. Visas terapijas ir viena otru atbalstošas. Jāpiemin, ka Cēsu klīnikas rehabilitācijas noteikas komandā ir 10 dažādu jomu speciālisti. Divi rehabilitologi, kuri sastādā pacientiem rehabilitācijas plānu, 4 fizioterapeiti, kas rūpējas par fizisko ķermeņa atjaunošanu un saglabāšanu. Mums tiek veiktas krioterapijas, teipošana, sāsnieciskā vingrošana. Mums ir divi masāžu speciālisti, viens speciālists strādā sākot ar zīdāņu vecumu bērniem, un vairāk tā kā ar bērniem, otrs speciālists sāk strādāt no 5 gadu vecuma bērniem un pieaugušiem. Ergoterapeits, kas rūpējās par cilvēkam roku kustībām, pieņemsim, kad cilvēks ir pēc insulta saslimšanām, tad mums ir fizikālās procedūras, stents, ultraskaņas, magnetoterapija un audiologopēds. Fizioterapija ir, tas ir rehabilitācijas process, un to veic tāds speciālists kā fizioterapeits, un mēs esam muskuloskeletālās sistēmas eksperti, tā es gribētu teikt. Un mūsu darba instruments ir spēja novērot pacientu, mēs vērtējam viņa gaitu, stāju. Tad, kad esam rūpīgi izmeklējuši pacientu, mēs uzsākam plānošanu, un ir svarīgi, lai šī plānošanā un mērķu izvirzīšanā iesaistās pacients. Ko es gribu uzsvērt, ka fizioterapija nav tikai vingrinājumi, tas ir plašs spektrs darbībām un vērsts uz to, lai pacients atgūtu savas ikdienas aktivitātes gan profesionālā, tad darba vidē, lai viņš var 8 stundas iet uz darbu, lai viņš pēc darba joprojām ir sprigans un spēja aiziet arī kādā hobijā, nu, piemēram, riteņbraukšana vai skriešana, peldēšana, vai arī, piemēram, viņš var aiziet uz teātru un mierīgi nosēdēt, un varbūt grib aizbraukt ekskursijā un beigās sāpes nebūs iemesls, kāpēc nebraukt un nedarīt to variantu. Taču pie akūtiem gadījumiem un sastiepumiem labi palīdz teipošana. Teips ir tāda kokvilnas auduma lentītes, speciāli apstrādāts, un viņas ir elastīgas. Ja? Tātad, ja noņemam šo papīrīti, viņas ir elastīgas. Tas ir tas viņas galvenais darbības princips. Tur nav gumija, bet tāda īpaši apstrādāts. Un faktiski teips ir masiera rokas, uz cilvēka ķermeņa tikai 24 stundas diennaktī. Ja, to, ko masīris dara savā masāžu laikā, to teips dara 24 stundas diennaktī. Nu, ar teipa palīdzību mēs varam mazināt lokālas tūskas, mēs varam iedarboties uz muskuļiem, kas ir galvenā
visbiežāk pielietojamā metode, vai nu viņus aktivizēt, vai viņus taisnotrād nomierināt. Varam uz sāpošām saitēm, iekaisušām cīpslām izmantot, atslogot viņus. Galvenais zināt, kur pacientam sāp un kāpēc viņam sāp. Pēc kādām lielākām traumām vai saslimšanām cilvēkam var rasties problēmas darot kādas ikdienišķas aktivitātes. Tādos gadījumos labs variants ir ergoterapeits, kurš palīdzēs iemācīt no jauna un galvenokārt pareizi kustināt locītavu. Bieži vien ir ergoterapeits strādā pēc insultiem, pēc muguras smadziņu bojājumiem, ar multiplām sklerozēm, plecu traumām, roku lūzumiem dažādiem. Tā kā, piemēram, šajā gadījumā mēs strādājam pēc tipiskās vietas lūzuma rokai, kurā ir veikta operācija. Un šobrīd mēs cenšamies panākt kustību apjomu uzlabošanos, lai cilvēks var atgriezties darbā un strādāt pie datora. Ko mēs varam darīt profilaktiski ikdienā, lai saglabātu muguras veselību? Protams, būt kustībā. Samazināt savu laiku sēdus, ieviest savā ikdienā vismaz 30 minūšu pastaigu. Piedomāt pie tā, kādas ir mūsu pozas ikdienā, kā mēs sēžam, kā mēs ceļam smagumu. Tātad ergonomiska vide, ergonomiska ikdiena. Piedomāt pie tā, kāda ir mūsu stāja, gaita, lai sadalītu pareizi slodzi uz locītavām. Sabalansēt atpūtu un darbu, arī pārslodze un stress provocē muguras sāpes. Normalizēt ķermeņa masas indeksu. Tātad uzņemto pārtikas daudzumu enerģiju, uzņemto ar patērēto enerģiju un atrast savu fizioterapeitu, kas iemācīs, parādīs vingrojumus, ko veikt ikdienā mājas apstākļos, lai ilgtermiņā saglabātu muguras veselību. Cēsu klīnika piedāvā iespēju pacientiem izmantot arī 5 vai 10 dienu ilgas kompleksas rehabilitācijas mākslas programmas, kas īpaši veidotas muguras veselības stiprināšanai. Vēlamo programmu, kā arī nepieciešamās nodarbības un procedūras, vizītes laikā izvēlēties un saplānot palīdzēs ārsts rehabilitologs. Pieteikšanās zvanot uz rehabilitācijas nodaļas tālruni 202-381-11, darbdienās no 08:00 līdz 4:00. Vairāk informācijas par rehabilitācijas iespējām uzziniet mājaslapā www.cēsuklinika.lv. Novembrī Latvijā un arī citviet pasaulē īpaši uzmanību tiek pievērsta vīriešu veselībai. Un to akcentējot, Veselības centrs 4 aicina vīriešus apmeklēt proktologu un urologu. Proktologs ir speciālists, ķirurgs, kas pārbauda un ārstē rasnās zarnas, tievās zarnas un starpenes slimības. Biežākās saslimšanas vīriešiem ir anālā kanāla plaisas, anālā kanāla un taisnās zarnas fistulas, polipi, audzēji. Tomēr viena no izplatītākajām problēmām ir hemoroīdi. Hemoroidālā slimība ir hemoroidālo pinumu, kas atrodas anālā kanāla sākuma daļā, paplašināšanās, kā rezultātā viņi sāk spiesties anālā kanālā, asiņo, sāp. Faktori ir liela smagumcilāšana, ilgstoša sēdēšana, teiksim, smagi sporta veidi un, protams, ļoti bieži aizcietējumi. Tie ir pamatfaktori, kas izraisa hemoroidālo slimību tieši vīriešiem, ja tu runi par vīriešiem. Lūk, protams, onkoloģiskās saslimšanas, starošanas, ķīmijterapija un tā tālāk arī viens no veicinošajiem faktoriem, bet viņi mazāk izpaužās tomēr. Līdz ar to, novērojot sāpes vēdera izejas laikā, asinis vai gļotis būtu jādodas pie proktologa. Vizītes laikā ārsts ne tikai uzklausīs vīriešu sūdzības un vispārējo veselības stāvokli, bet arī veiks apskati. Ja ir aizdomas par kādu saslimšanu, var nosūtīt uz papildu izmeklēšanām. Ja apstiprinās aizdomas par hemoroidālo slimību, jāuzsāk ārstēšanas process, un tam varianti ir vairāki. Pamatā iedaloties neinvazīvās, kad var iztikt ar, piemēram, diētas maiņu, fiziskajām aktivitātēm vai medikamentiem, vai arī invazīvajās metodēs. Piemēram, biolīmes operācija. Tā ir viena no jaunākajām metodēm. Viņas būtība ir, tiek uzpildīti hemoroidālajiem mazglos, tiek ievadīti biolīmi mikroskopiskās daļās, palielinātos mazglos, un šie mazgli aizlīp ciet un pātraucās šī te kliniskā aina. Tātad vairs nav asiņošana, viņi sarūk, pazūd un cilvēks jūtos vesels. Vēl pie mazinvazīvām ķirurģijas metodēm pieder radiofrekvences apstarošana, jeb Rafaelo metode, kad katrā no bojātiem hemoroidāliem mazgliem tiek ievadīta zonde,
ieslēdzot ģeneratoru, mēs apsturojam katru no šiem mezgliem ar elektromagnētisko starojumu, kā rezultātā viņš izžūst un saraujās un arī pārtraucās šīs te klīniskās izpausmes. Tāpat hemoroīdu ārstēšanā tiek izmantota lāzerterapija, THD jeb transanālā hemoroīdu dearterizācija vai mehāniskā šuvēja izmantošana jeb longo metode. Tomēr ārsts uzsver, ka jebkurā gadījumā svarīgi ir doties pie ārsta laicīgi, jo, ja slimība ir tās sākuma posmā, ārstēšanās process būs krietni vieglāks un ātrāks. Bieži vien pacienti uzskata, nu, vienreiz pāsiņoja, pārgāja, pēc tam nedēļām vairs nekas nav, pasāpēja, pārgāja, arī nekas nav, nu, nekas neiešu. Tā tas notiek vienu reizi, tā tas notiek otru reizi, tad tas cilvēks jūt, kad šīs slēgmes, šīs asiņošanas paliek arvien biežākas. Nu, vēl neiešu, palasīšu internetā, izlasīšu kaut kādas vecītes, nopirkšu, jā, aptiekā, ko man ieteiks, un turpināšu dzīvot. Un tad vienā skaistā un jaukā dienā viņam parādās ļoti izteikts sūdzības, un tad, nu, viņš nāk, tad, kad jau, teiksim, šī saslimšanas stadija, nu, ir ielaista. Un tad šeit es esmu, lūdzu, tagad man izārstējiet. Tā kā, cienījamie vīrieši, es jūs aicinu, lūdzu, griežaties, laicīgi pie ārsta, nebaidaties, neko sliktu jums ārsts neizdarīs. Bet izārstēt. Savukārt uroloģijā biežākās saslimšanas jaunākiem vīriešiem ir dažādi iekaisumi, varbūt arī seksuāli transmisīvās slimības, bet vecāka gadagājuma vīriešiem problēmas ar urināciju vai urīna nesaturēšana, smagākos gadījumos arī onkoloģiskās saslimšanas. Ja ir sāpes urinēšanas laikā vai tās laikā parādās asinis vai sāpes vēdera lejas daļā, ir jādodas uz vizīti pie urologa. Runājot par diagnostiku, šobrīd jau tā ir diezgan vienkārša lieta. Tad ir pieejami dažādi diagnostiski testi, kas var noteikt biežākās seksuāli transmisīvās slimības. Nav nepieciešams veikt kaut kādas sāpīgas manipulācijas. Tā ir visvienkāršākā urīna analīze, tikai viņa ir pareizi jāsavāc un pareizi jānodod. Savukārt runājot par nopietnākiem gadījumiem, protams, ir sākot no ultraskaņas un beidzot ar magnētiskās rezonances izmeklējumiem viss nepieciešamais klāsts. Ja? Tad galvenais jau pacientam ir nevis baidīties, bet pārvarēt bailes un atnākt. Ārsts arī uzsver, ka ļoti liela nozīme ir ikdienas dzīvesveidam. Piemēram, vīriešiem, kam bieži mainās partneris, ir lielāka iespējamība rasties iekaisumiem. Tāpat ir skaidra sakarība starp smēķēšanu un onkoloģiskajām saslimšanām. Tā tendence pēdējos gados ir krietni pareizāka, nekā viņa kādreiz bija. Nāk arī jauni puiši pārbaudīties un bieži vien šajās te pārbaudēs tiek atklātas lietas, ko ir salīdzinoši viegli novērst. Bet, teiksim, neveicot šādu profilaktisku apskati, iespējams, pēc dažiem gadiem problēma jau būtu samilzus krietni nopietnāk, un tad tā ārstēšana būtu arī savādāka. Līdz ar to arī šajā jomā, līdzīgi kā proktoloģijā, atslēgas vārds ir laicīgi. Tāpat pēc Eiropas urologu asociācijas ieteikuma vīriešiem pēc 45 gadu vecuma vajadzētu urologu apmeklēt profilaktiski reizi gadā. Tāpēc aicinot vīriešus rūpēties par savu veselību, novembra mēnesī Veselības centrs 4 ir sagatavojis īpašu piedāvājumu vīriešiem. Mūsdienās laiks ir vērtība. Dažreiz tā nepietiek pat būtiskākajām lietām, arī veselības pārbaudei. Cēsu klīnika piedāvā veikt kvalitatīvu vispārējo veselības pārbaudi pēc īpaši izstrādātas programmas vienas līdz divu dienu laikā. To saplānot palīdz certificēta medicīnas māsa. Veselības pārbaudes pamatprogrammā ietilpst ārsta konsultācija, vispusīgas analīzes, elektrokardiogramma, vēdera dobuma orgānu ultrasonografija, uzturēšanās maksas dienas stacionārā, ārsta slēdziens un rekomendācijas.
Ja nepieciešams, ārsts noteiks papildu izmeklējumus. Tava veselība ir vērtība. Pārbaudies! Zvani 20238111. Tas šoreiz arī viss. Izbaudiet rudeni, esiet kustībā un galvenais – esiet veseli. Visu labu! Thank you.